šis būs arī nākamās 15. Saeimas vēlēšanu gads. Kādā kondīcijā tad Latvija pirmajā vietā sāk šo gadu? Pēc socioloģiskajām aptaujām Latvija pirmajā vietā ir partiju popularitātes galvgalī, bet partijas līderis Ainārs Šlesers ievērojami apsteidz savus konkurentus sabiedrības vērtējumā, kurš tad būtu labākais premjers Latvijai. Un nav šaubu, ka Latvija pirmajā vietā Saeimas frakcija šajā gadā būs gan aktīva gan likumdošanas jomā, gan arī debatēs no Saeimas tribīnes. Un lūk, ko par šo gadu saka daži no Saeimas frakcijas deputātiem. Galvenie darbi, kas vēl ir paveicami šajā Saeimā, tātad pirmkārt, tas ir jāaptur nekontrolētā vēju parku būvniecība. Šobrīd pašvaldībām ir principā sasietas rokas, un viņas ļoti gaida grozījumus, lai viņas varētu strādāt tiešām savu iedzīvotāju interesēs, nevis vēja parku attīstītāju interesēs. Otrs, mēs nedrīkstam pieļaut tālmācības likvidēšanu. Mēs uzskatām un iestājamies, ka tikai vecāki var noteikt to, kādā mācību formā viņu bērni iegūst izglītību, jo vecāki ir atbildīgi par saviem bērniem, to nosaka satversme, to nosaka civillikums. Un Latvija pirmajā vietā ir un iestāsies par vecāku tiesībām lemt par saviem bērniem. Noteikti ir jāsakārto, lai veselības aprūpes pakalpojumi ir iedzīvotājiem pieejami. Nav normāli, ka cilvēkam uz izmeklējumu ir jāgaida gads, 2 gadi rindā, vai pie speciālista nevar gadiem tikt. Tātad tā lieta netiks noteikti pilnībā izdarīta līdz šīs sasaukuma beigām, bet pie tā ir aktīvi jāstrādā, un mēs to varam izdarīt. Uzsākot darbu 2026. gadā, mūsu frakcijas galvenais uzdevums ir būt vienotiem un modriem pret mūsu oponentiem, jo, kā jau zināms, pēc 10 mēnešiem būs Saeimas vēlēšanas.